gada sākums ir laiks, kad apkopoti rezultāti, kā iepriekšējā sezonā klājies Kulnīks novada jaunajiem sportistiem, un pateicības par ieguldīto darbu ne tikai sportistiem, bet arī viņu treneriem un vecākiem. Un paldies, es pirmām kārtām gribu teikt vecākiem. Jums vecāki. Jūs esat tie, kuri visticamāk arī mūsu bērnus pirmo reizi ir aizveduši uz šo sporta treniņu. Iespējams, esat bijuši klāt tad, kad jaunietis ir bijis kāda konkrētā, sevi īpašā sporta veida meklējumos. Jūs esat tas, kurš kopā ar viņu izdzīvo visas uzvaras, un tajos mirkļos, kad ir kāds zaudējums, jūs esat tie, kas sniedz roku un palīdzat viņam piecelties. Jūs esat tie, kuri ļoti bieži savu ikdienu un savas vajadzības pakārtojat treneru, treniņu grafikiem un tieši tāpat sacensību grafikiem. Jūs esat tiešām tie, kuriem pateicoties mēs šeit esam. Tāpat es gribu teikt lielu paldies treneriem, jo nav jau noslēpums, ka treneri ir mūsu bērniem kā otrie vecāki. Un vēl es gribu teikt paldies, protams, pašiem mūsu šīs dienas varoņiem, mūsu sportistiem. Jo jūs esat tie, kādēļ mēs varam priecāties, ar kuriem mēs varam lepoties. Un atcerieties, ka tad, kad varbūt ir grūti un gribas mest visu pie malas, atcerieties, ka visi profesionālie sportisti kādreiz ir bijuši amatieri, kuri nav padevušies. Balvojumā godā tie jaunieši, kuri pagājušā gadā ieguvuši godalgas Latvijas, Eiropas vai pasaules jaunatnes čempionātos, kā arī tie, kuri pārstāvējuši Latviju jauniešu izlasēs. Aizvadītā sezona, kā jau vienmēr, ļoti bagāta ar daudz un dažādiem panākumiem, un jāsaka, bija tāds pasākums kā Eiropas jaunatnes olimpiskais festivāls, kur arī Kuldīgas novads tika pārstāvēts, un īpaši labi arī veicās mūsu vietlētam Aleksim Gailītim, arī riteņbraucēji piedalījās, riteņbraucējs uz Zvirbulis piedalījās šajā pasākumā. Un arī Nils Biģels no basketbola, kas ir tāds vēsturisks, nebija pasākums, kad kāds basketbolists arī startē Eiropas jaunas olimpiādē 3x3 basketbolā. Nu, un, protams, arī visi Latvijas čempionāti, oficiālie turnīri un daudz un dažādi sasniegumi arī citos sporta veidos. Jaunie sportisti tika sumināti 9 sporta veidos – volejbolā, bieglatlētikā, riteņbraukšanā, kickboksā, galda tenisā, futbolā, florbolā, dambretē un basketbolā. 3x3 basketbolā aizbraucam uz Eiropas olimpiskajām spēlēm. Tur izcīnījām 5. Vietu un tā es pārsvarā vairāk ar 5x5 basketbolu, bet sanāca šogad arī aizbraukt uz 3x3 izlasē tikt. Ātrums ir pavisam lielāks 3x3 nekā 5x5. Un fiziskāk spēle, daudz fiziskāk. Un arī ārā spēlējam apstākļi pavisam savādāk. Piemēram, kad mēs bijām Slovenijā, Mariborā, tur ārā bija 30 grādi. Un jā, daudz grūtāk spēlēt nekā iekštelpās, kad ir mazliet vēsāks. Ļoti labi, jā, jo pasakās visiem Kuldīgas sportistiem. Tad zini, ka tev kāds arī novērtē, ka tu kaut ko dari Kuldīgas labā. Ramona Serpāne un Roberts Serpāns ir brālis un māsa. Viņiem sasniegumu dambretē katram savā vecuma grupā ir daudz. Abi pabijuši ne tikai Latvijas, bet arī Eiropas un pasaules čempionātos jauniešiem. Pārstāvējuši Latviju arī izlasē U10 un U16 grupā. Jā, spēlējam abi mājās arī. Izstāst, kā jums iet, ja jūs mājās spēlēt viens ar otru? Kurš ta kuru tur? Un parasti jau es vinnēju, bet dažreiz arī Ramonai sanāk. Man patīk visādas kombinācijas, ka nu, var uzvarēt arī citus un jā, ļoti interesanti spēlēt un patīk. Priecīgs par saviem sasniegumiem futbolā arī Miks Karlovičs. Skatoties no iepriekšējām, šī ir vislabākā, jo sāk citā pozīcijā vispār futbola un tagad jau ir vispār kaut kas cits un atrad savu īsto pozīciju un es tagad rezultatīvākais no komandas. Un tā ir sanācis. Nu, kādreiz es spēlēju. Malējais uzbrucējs es biju. Nu, domāju, ka tā būs tā īstā, bet nu, viena spēle treneris izdomāja, ka vajag citur. Un tā bija īstā, un no tā viss sākās arī. Tāpēc ir tik laba sezona bijusi arī. Bija ļoti mērķis tikt Latvijas izlasē, gan rīz, bet nu, būs es mazus ko tiekties šajā gadā.
vairāk kā 100 jaunieši, un tas, jāsaka, ir diezgan stabili turamies. Virs 100 jau vairākus gadus, ir bijis vairāk, ir bijis mazāk, bet arī šogad vairāk kā 100. Tā kā mēs to līmeni turam, un es ļoti ceru, ka arī ar jaunā stadiona nodošana eksploatācijā lietlētiem vēl labāk rezultāti uzlabosies, un arī citiem sportveidiem šis stadions kalpos kā atspērienu punkts turpmākai izaugsmai. Sporta skolai audzēkņi nekļūst mazāk, varam arī diezgan stabili vērot ap 800 audzēkņiem, jo mēdz mazajās grupiņās nostaigāt un pēc kādu brīžu saprast, ka varbūt grib aiziet no sporta skolas, bet nu, tas turās diezgan stabili ap 800 audzēkņiem visā novada. Un jāsaka, ka mēs pat esam mazliet pieaudzējuši šo skaitu, nevis gājuši mazumā. Tāpēc jāsaka, jā, ka sports ir aktuāls Kuldīgas novadā un man ir īpaši prieks par jaunajiem sportistiem, kuri ar ļoti labiem sasniegumiem startē Latvijā. Un Kuldīgas novads katrā ziņā ir atpazīstams un iegūs savu tādu reputāciju, kā ļoti spēcīgs jaunatnes sportā. Ar mums rēķinās! Pasākumu ar saviem priekšnesumiem kuplināja Tukumu deju skola Dēmo un Kuldīgas kultūras centra bērnu deju kolektīvs Stariņš. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.